Šīs ir pieci. 9 minūtes pēc pulksteni 6. otrdiena, 22. aprīlis. Labvakar! Pieci brauc darbadienās kopā ar Kasparu Mauriņu no 5 pēcpusdienā līdz 8 vakarā. Nestāvi malā, kāpjam uz riteņiem! Jā, otrdienās mums uz riteņiem šoreiz sanāk tādā pirmdienu otrdienu, jo sākam mēs nedēļu ar otrdienu. Dainis Krēls un Jānis Ķīnasts ir šeit studijā, atkal braši stāv, nokāpuši tikko no, protams, riteņiem un paņēmuši arī šodien viesi. Pirmo reizi uz riteņiem mums ir viesis un tas ir Toms Ehrenpreis. Nu, sveiciens visiem jums! Mums ir otro reizi viesis un otro reizi, kāds sagadīšanās, ir Toms. Pirmajā reizē mums bija Toms Kokins viesis, atcerieties, otrajā raidījumā. Es jau Tomu Kokinu aizmirsu. Un mums ir otrais raidījums ar viesi, un tas ir arī Toms. Bet atšķirībā no pirmā Toma, kurš risina problēmas apmēram, kas tagad ir samielzuši pilsētā. Šis Toms reāli, es domāju, piedalījies problēmas radīšanā Rīgas pilsētā. Un ne tikai, es domāju, viņš ir viens no Latvijas lielākajiem mūsu riteņbraukšanas kultūras ārējiem ar pasaules zīmoliem, to viss zina. Un sveiks, Tom, prieks tevi redzēt. Sveiks, lai dzīvo. Pastāsti, kas tev uzvārds ir? Ehrenpreis. Kā tu jūties, pasakot šo uzvārdu skaļi? Lepni. Nu, arī es, principā, braucu ar Ehrenpreis, un es varu lepni pateikt. Man bija vecmāmiņa Ehrenpreis, man vecētiņām bija Ehrenpreis, un tas ir kaut kas tāds tālāk. Bet tu, Daini, brauc ar to veco Ehrenpreis? Man bija tāds savā laikā, un to man nozaga. Vienīgais vietnes, ko man nozaga, Cēsīs, viņš nebija pieslēgts. Tu tagad ar to jauno jau brauc? Es braucu ar jauno. Ar tiem jaunajiem Ehrenpreisiem? Ar veco no jaunajiem. Par tiem jaunajiem Ehrenpreisiem mēs parunāsim, es saprotu, ka ir daudz vēlāk raidījumā šodien. Jā, bet principā Tom, izstāsti, kas tu esi un kāpēc mēs tev esam uzaicinājuši? Es tā kā sāku ar velosipēdu restaurāciju pirms gadiem 8, varbūt bišķi vairāk. Nu, tā profesionālāk. Nu, un tagad ir sanācis, kad jau, ir uzrestaurēta arī pati ražošana. No sākuma ar veciem riteņiem, tad tagad jau ir jauni riteņi, iespaidojoties no veco velosipēdu tradīcijām. Principā, tu pats vari izjaukt riteni un salikt riteni. Nu, ar to man nav problēma. Vari pastāstīt jebkuram radio klausītājam, kā tu nonāci, tu noteikti nepiedzīmi ar visām šīm mākām, jebkā prasmēm. Mm-hmm. Kā vispār tu varēji tā tik tālu nokļūt, jo, ka tu pats esi uzkonstruējis riteni, principā, no nulas? Pirmkārt, bērnībā es visu iespējamu brīvo laiku pavadīju pie tēva garažās. Un tur vairāk jau no sākuma jau vairāk izjaucu nekā liku kopā. Tas visiem raksturīgi. Un tad ar kādu laiku jau ar citu viedāku personu palīdzību jau sāku likt kopā. Un tad jau tīņu gados radās tā lieta, kad tu apjēdzi, ka tu zini, ko tu gribi. Tu gribi uzrestaurēt to veco, bet nav īsti, kas to izdara tā, kā tu gribi. Nu, tad strādā un tas darbs jau vienā mirklī dara tevi. Ja, bet tu noteikti neesi viens, tu esi atradis arī cilvēks, kas tev jā, palīdz. Jā, iesākumā mēs bijām 4 puiši, kas ļoti entuziastiski sāka un jau pāris gadu rezultātā es izkristalizējos un palik viens pats. Un tad tā komanda savukārt sāk veidoties jau daudz profesionālāk. Bet tiem klausītājiem, kas varbūt nezinu, pastāst, vai tu esi tas īstais Ehrenpreis un vai tās tavas saknes ir tās sanās? Tas koks tāds ir precīzi, pateikšu tagad. Mans vectēvs Arnolds Ehrenpreis. Viņš bija virpotājs Ehrenpreis fabrikā un viņa tā kā onkulis bija šīs fabrikas īpašnieks. Īsumā. Un kurā vietā bija fabrika? Fabrika bija, ja brauc pāri VF tiltam, tad tur pa kreisi tāda tukša korpusa, lai projām stāv. Tā kā Ehrenpreisā strādāja vairāk Ehrenpreis, es saprotu. Tā sanāca, jā. Dažādi radinieki, droši vien, kaut kā. Tā kā, pa manu līniju tieši tā tehniskā puse, tieši tā konstruktīvā, spēcīgākā. Un, ja tu vari ieskicēt ātri cilvēkiem tīri to, tu noteikti ļoti labi pārzini arī vēsturisko Ehrenpreis stāstu. Īsumā, cik liels, cik daudz, cik tas bija nozīmīgi Latvijai, un kas tad bija tas unikālais Ehrenpreis tajā stāstā? Pats svarīgākajai personai ir Gustavs Ehrenpreis, kas šo visu nodibināja, iesāka. Jau 20. gadsimta sākumā viņš ap 95. gadu atnāca no Rīgas, uz Rīgu no Masalacas. Kur viss ģimenes cēlusies no Maslats. Tad viņš iestājās tā kā mūsdienās varētu teikt tehnikumā vai arodskolā.
un to viņš ļoti spīdoši beidz, un viņš jau tanī laikā iestājās, bija tāda Edgara Bērziņa velospēda fabrika Baltijas saucās. Nu, tur viņš līdz pirmajam pasaules karam arī strādāja, jau diezgan ātri pierādīja savas prasmes. Kara laikā tā fabrika aizgāja bojā, un tad viņš atbrauca no emigrācijas. Pirmajā pasaules karā viņi bija, man liekas, kaut kur pie Ukrainas, kaut kur tanī galā aizlaidušies. Atbrauca, un tad viņš nodibināja pats savu darbnīcu. Nu, būtībā no 22. Līdz 27. Gadam viņš 5 gadus tādas mazas darbnīcas ietvaros pamazām attīstījās jau 27. Gadā, kas arī ir tā kā tas anno dibināšanas gads, kas ir uz arī jaunajiem mērem presiem tiek atzīmēts. Tas ir 1927. Gadā tika atvērta jau Gustava Ehrenpresse velospēda fabrika. Tu vari paskaidrot, kādi apjomi, cik gadā saražoja riteņus tajā laikā? Nu, 27. Vēl līdz 30. Gadu sākumam tur tie apjomi bija tādi, nu, tūstošos. Nu, un tad jau 30. Gadu vidus, jau 38. Gadā jau bija ap 100 tūkstošiem velospēdu saražot. Un saki, vai tā ir taisnība, ka, kas esmu dzirdējis par Ehrenpresse, ka viņa tas galvenais moto bija principā jebkuram cilvēkam pieejams velospēds. Gan cenu ziņā, gan arī tās pieejamības, un tas iespējams arī bijis tas veiksmes lielais stāsts. Jā, viņi darīja visu, saglabājot kvalitāti, tas ir pirmais bija kvalitāte. Un tad paplašinot šo ražošanu, arī tā cena kritās, un tas pierādījums arī tam ir, kad Latvijā vispār nebija tā kā importēta velospēda. Viss bija vietējais ražošanas, būtībā 30. Gados. Visi brauc ar pašu radītiem riteņiem, tas bija Ehrenpresse, un tad vēl bija Omega Latvello, Ozolnieks, un vēl daudz citas. Ar lielu daļu no viņiem vēl joprojām var braukt. Tur jau tas joks, ka tie ir velospēdi, kas ir vēl 10-15 gadus apakaļ brauc pa mūsu laukiem, un arī domāties, kādā kvalitātē bija tas izstrādājums. Nostāju. Bet par to cenu es vēl gribēju pateikt, ka tā pieejamā cena te bija 120 lati ten laikā. Kas nav maz, nu, patiesībā. Ļoti labs strādnieks saņēma, labi, ja 100 latus. Laukos cilvēks saņēma 30 latus mēnesī. Tad, nu, lūk, jo atcerties, mēs pirmajā raidījumā, man liekas, runājām, var atsauc uz to 25. Gada velo rokas grāmatu, kur bija 3-4 mēneši arī minēti, kas ir laukos jānostrādā, lai turētu iegādāties. Ļoti labi sarunājums. Vismaz 2 mēneši algu. Cenā tas vēl spēc bija. Tātad 2 mēnešus tu vienkārši neēd neko, nedaru, un pēc tam tu dabū riteni. Jā. Bet riteni uz cik, uz 10, 20, uz daudziem gadiem? Nu, atkarībā no tavas attieksmes pret to vēl spēc, bet, nu, tā, ka, nu, es jau minēju, līdz pat 70 gadu vecs vēl spēc. Nu, tieši tā, tieši ar Ehrenpresse, manuprāt, arī, nu, lielākā daļa no cilvēkiem Latvijā, principā, arī ir sākusi tādu no jauniešiem, ko sākuši skrūvēt, vai arī tāpēc, ka bijis vecākam, kādam ir mājās Ehrenpresse. Un to tas velo stāsts arī, principā, nekad nav zaudējis, tas vārds jau ir mījies cauri, kas tā ļoti skaisti, man liekas. Leģenda ir. Un tu pastāstīsim tālāk noteikti, ko nozīmē vispār ražot pašam riteņu, no vēstures pāriesim uz mūsdienām. Un To jau gan mēs darīsim pēc vienas dziesmas, tie būs The Black Keys. Pieci brauc! Nestāvi malā! Kāpjam uz riteņiem! Kāpjām uz riteņiem 6:21 minūte. Mēs turpinām sarunu ar to Ehrenpresse šeit studijā. Jānis un Dainis arī ir te. No tad Lodzo. No tad es turpināšu sarunu. Tā mūsdienām, jā. Man interesē vēl pa vēsturi. Pēdējais jautājums, es saprotu, fabrika bija liela, bija ārkārtīgi liels apgrozījums. Nu, reāli, ja tā pareiķina mūsdienu naudas izteiksmē, to pat labāk nevajag sākt. Cik darbinieku strādāja tajā laikā fabrikā? Vismaz 300. Vismaz 300. Un tagad? Cik tā vējā fabrikā vai kāds ko? Mēs vēl galīgi neesam fabrika, mēs esam maz darbnīca. Mums ir 12 cilvēki. Tā kā ir uz ko tiekties, vai ne to? Nu, par to mēs varam arī turpināt to sarunu. Uzreiz pirmais jautājums, kā meistaram, tu pats sevi sauc par riteņu meistaru? Nu, es varētu teikt tāds, kurš ir mazāk praktizējuši, bet pēdējā laikā jau man ir vairāk jāsāk ņemties ar to vadīšanu. Bet jā, jā. No cik detaļām sastāv mūsdienīgs tāds pilsētas ielas divurtens? Nu, ja neskaits 5, tad ir, nu, vismaz kāds 70. 70 detaļas. Cik daudz, jā? Nu, tad, ja tev ir 3 ātruma rumba, un tāda, šitāda roka, tur ir šitāda sēdeklīte, tad viss. Kur detaļi no visiem maziem? Jautājums, kur detaļi no viņām visām ir vissvarīgākā? Rāms.
Rāms. Vai arī tā, ka sēž uz sēdē. Tik līdz rāms, tā tad to var sākt domāt, ka tas ir vēl spēcīgi. No. Pedāļi, bez pedāļiem. Kā tu nonāci līdz tam mūsdienu rāmim, līdz savam rāmim? Nu, būtībā tā viss sākās ar restaurāciju, nu, restaurēt tos vecos velosipēdus, tu arī sāc tās lietas salīdzināt un iedziļināties tenī, kāpēc tā un nekā savādāk, kāpēc ir šāda veida ģeometrija, un tad tu sāc lietot un brauc, un tu ar velosipēdu arī saprati taisnu muguru, brauc, tev tas panesums, zobrat attiecība ir tik universāli un izdevīgi, ka tu arī tam nemaz baigi daudz tajā ātrumu neprasās. Un beigās galā tu nonāci arī pašā ātrumā, arī mērķī tikai cēlāk un nesasvīdis, baigi nedzinies arī. Bet cik tad tagad nu, taviem ērenpreisēm ir tie ātrumi, taču viens? Ir divi automātiski, automātiskā rumba, trīs ātrumu rumba un piec ātrumu rumba. Šitā. Manam iekšējās, iekšējās rumba. Tev ir viens ātrumi. Tad cenāk, ka tie tavēja rāmi tagadēja, kas ir principā tikpat kvalitatīvi, cik bija tie vecie labi. Jā, to es varētu tā teikt. Tradīcijas ir stingri ievērotas un tā materiāla kvalitāte ir, es domāju, pat labāka, nu, modernāka. Mēs izmantojam hromolidēnu rāmjus, kas ir mazrūsenējoši un ļoti viegli. Tā kā hromolidēns ir tērauda tā kā sakausējums, tehniski neprecīzi izrunājoties. Viņš ir tērauds, ļoti viegls, izturīgs, brauc ilgi. Kā tagad notiek vispār, tad labi rāmas ir, okay, tu zini, kā tu gribi rāmi, kādos leņķos es pieņem, kādā izmērā. Kas notiek tālāk? Kā mūsdienās vispār būvē riteņus? Nu, mums ir diezgan ilgs laiks pagāja, kamēr tu zini viss, kā notika vecojos laikos. Un tu saproti, arī restaurācijā tu saproti, ka nu, mūsdienās tāda pieeja vairs neiet cauri, jo ir globāli diktēta noteikuma ražošanā. Nu, tad būtībā ērempresa velospēda visas detaļas tiek saražotas unikāli, tieši pēc tā kā manu un manu kolēģu dizainiem. Un tas notiek globāli. Drīz liela daļa notiek Taivānā, kur būtībā pasaules klases, pasaules kvalitatīvākā galva detaļas būtībā arī tiek saražotas, jo tur jau speču, ka zina visas lietas, visas pielēdzas. Man tieši par rāmiem, par ģeometriju runājot, viens interesējušs jautājums, jo es zinu, ka ļoti daudz produktu, nu, ne tikai velosipēdi, tā skaitā 20. Gadsimtā, divas, trīs reizes, pieņemsim, tā īpaši klasiskai ir tā kā pārveidot, jo ir mainījušies vienkārši cilvēku augumu, tā pieņemsim, ir slaveni ļoti krēsli, dizaineri, tā kā viņam nepieciešams jauni. Vai ar rāmjiem kaut kas līdzīgs ir bijis? Tehniski, tā ir ļoti specifisks jautājums. Nu tādā ziņā, ka arī ir ņemts vērā, jo 30. Gados vidējā auguma cilvēks bija 1,65 m, 1,70 m, tagad ir bišķi vairāk. Bet tas ir runājot par Latviju, piemēram, mēs zinām, ka Nīderlandē cilvēki ir nu, vispār garāki. Jā, varētu būt, bet tajā pašā brīdī Eiropas dienvidos vēl projām ir tās 30. Gada izmērs. Nesteidzis nekur. Vai vecos ērenpreisus var sastapt arī citu vietu, nu tagad kaut kur Eiropā? Nu, par vecajiem ir tā, ka vecajiem tā eksporta un tās globālās transporta lietas nebija tik ātras. Vecos ērenpreisus bija galvenokārt Baltijas valstīs, Somija, mazliet padomju Krievija un Polija. Tad attiecīgi jaunie ērenpreisi nu, jau ir aiziet. Lielākajās Eiropas pilsētās ir atrodami, ir brauc un nopērkami. Un pat ir ASV un pat Singapūrā ir veikals. Tad var teikt, ka principā tas, ko dar, tu nevis būvē riteņus, bet tu nodarbojies ar loģistiku. Nē, tā nevajag. Tā nevajag. Nē, es tiešām ļoti iedziļinos un būvē riteņus. Un pirmais ērenpreses notiek, viss tiek uzmetināts pašu rokām, viss tas attaisīts, pārbaudīts. Bet tas, ko tad jūs darat šeit reāli Latvijā savā darbnīcā? Mēs nodarbojamies 100% ar prototipēšanu visu velospēdu, mēs viņus visus skrūvējam kopā. Visi ērenpreisi, kas ir aizbraucība, kurā pasaules malā ir saskrūvēta Rīgā. Un arī kaut kādi mazi detaļas un tādas sīkumi tā arī tiek Latvijā izpildīti. Nu, tad vēl, protams, nu, tā viena atsevišķa daļa, kas ir šī
loģistika. Nu, jā, protams. Apmēram, bet tā ir mazāk. Nu, skaidrs. Apmēram, cik daudz tagad, nu, sauksim viņus par mūsdienu vērinpresēm ripo pasaulē? Nu, mēs tagad ir šis pavasars ir trešā sezona. Jo tad ir jau būs, jau, nu, varētu būt jau pārpat vai ap 1000 tagad jau lasvēdiem, jā. Ielās. Tas ir ārzemēs. Arī Rīgā un ārzemēs. Tas ir visur kopā. Jā, visur kopā. Skaidrs. Ejam. Nu tad tu vari teikt, ka tu esi savā ziņā līdzvainīgs globālai pasaules velo renesansei tā kā. Varētu nu, ērempress renesansē. Ērempress un arī vēl, tādā vēl sakrits tā tad acīm redzot veiksmīgi. Ērempress renesansē, jo pasaulē mēs skaidri zinām, ka ritiņbraucēju skaits pieaug būtiski un tieši mašīnas spēr mazāk jauns nekā riteņus vispār. Nu, tad par to mēs parunāsim jau atkal nākamajā sadaļā. Tiesam par braukāšanos ar velo. Starp citu, es arī esmu atklājis savu velo sezonu vakardienu, pabraucu vakarā, nu tā kā tumša Rīga ir. Vakar, man liekas, ļoti daudz cilvēks redzējis riteņiem. Ļoti daudz tas bija kaut kas pārsteidzis. Un iedomājies, tā Rīga arī tak zied un smaržo, un vakarā tu brauc. Tas ir kaip. Veselām ģimenēm vakar bija zielām. Es tagad tu saproti, kur tā esence ir. Un, nē, es to esmu sapratis. Vēlreiz ļoti labi, ka tu pieminēji. Daudzos cilvēkus uz ielām, dārgie braucēji, autovadītāji, velobraucēji, kājām gājēji. Cienīsim viens otru. Ievērosim saprāta robežās noteikumus un elposim dziļi kontaktu. Mēģināsim saprast, ka visi noteikumi nav perfekti un tāpat tās valda kaut cilvēcīgais vispārējais sapratnes tur orioles, kurā ikvienam cilvēkam ir jāskatās, ko dar līdzcilvēki un ne visu var likumos rakstīt kā katrā kā infrastruktūras elementā. Ir tikai viens pareizais gājiens. Jā, teica Dainis Kreivs. Un turpinām. Un Jānis Ķīnas. Jā. Jā, Toms Ērempress ir mūsu uz riteņiem viesis šoreiz. Nu tad laižam tālāk. Nu tieši tā. Ripinam tālāk. Ripinam tālāk. Tieši par to lielo. Lūk, jā, paldies, ka vienlaicīgi mēs sarunājamies. Duetā. Mikrofonā duetā. Mēs varētu tā par laiku attīstīt tādu metodu. Nu lūk, Toms saki man tā. Vai tu saredzi Ērempressu? Pāraukšanu ar laiku, es ceru, arī fabrikā, un vai tu redzi, ka šī te velo rūpnieciska ražošana var būt daļa no kaut kāda Latvijas izaugsmes scenārija? Nu, tu jau uzdev to jautājumu tā. Protams. Viennozīmīgi atbildi šeit. Tā kā, protams, tas ir mērķis. Mēs, gan mēs kā darbnīca, gan arī sabiedrība kopumā ir šādu ceļu izvēlējusies, un katrā ziņā pilsētā velo satiksme un velospēdi ir, nu, rietumos ļoti daudz var novērot, kas ir pilnīgi dabisks, nākamais solis uz dinamisku attīstību. Kādas ir tavas ambīcijas kā velo rūpniekam topošajam? Varbūt ne tikai kā velo rūpniekam. Tādām lietām skaidri nerunā. Ok, tātad liels, ļoti labi. Pieņemsim, vai ne? Es varētu turpināt, ko es nepabeidzu. Tātad apsveicu visus Rīgas iedzīvotājus un ne tikai visus Latvijas, jo šajā nedēļas nogalē beidzot sākās Rīgas velo nedēļa. Rīgas velo nedēļa tiks atklāta sestdien un Toms Ērempress ir biedrības Rīgas velo nedēļa valdes priekšsēdētājs, kurš principā pilda ļoti svarīgu funkciju visā biedrības darbībā. Vada to. Un principā to var pasāstīt, kādā veidā radās Rīgas velo nedēļa un ko tas nozīmē priekš tevis paši. Velo nedēļa sākās ar tādu iniciatīvu būtībā no ērbriteņu kustības. Ar to, kad ir vairāk šāda veida mazi pasākumi, velo pasākumi. Un tad vienā momentā mēs sapratām, ka varētu apvienoties un nosaistīt šādu festivālu. Nu tā nodot pa bungām riktīgi, ka visi pamana, un es domāju, ka tā tas arī notiek. Un tagad ir no sestdienas līdz sestdienai, un pat no sestdienas līdz svētdienai. Nedēļa ar kāpējkām ir katru dienu vairāk pasākumu. Par un ap velospēdiem. Un to mēs arī parādām, cik nenormāli krāšņi šie velospēdisti, ka viņiem katram ir sava tāda subkultūra vēl. Bez tā, kad viņš brauc ar šo velospēdu, viņam ir vai ērmiteņi, vai fiksītes, vai tur, nezinu, beach cruisers vai vienkārši kārtīgs pilsētas velospēds. Un viņi visi savā starpā saprotās kaut jā, kādā elementā. Nu, tas jau ir tas tolerants līmenis, ko mēs arī ar šo velo nedēļu gribam dot tālāk, jo tas ir ne tikai festivāls, bet tas ir, mēs vienmēr arī runājam par šo problemātiku.
Un, ja mēs varam cienīt viens otru, mēs arī to cieņu arī dodam tālāk, un es domāju, ka tas pats arī attiecās starp lielajās grupās runājot, tas ir autovadītājs, velosipēdists, gājējs un, nu? Mopēdisti pēdējā laikā daudz parādījušies. Arī, jā. Man tev ir, Tom, uzreiz divi konkrēti jautājumi. Pirmais jautājums ir, ko lielo nedēļā stāstīs un rādīs Ērenpreis, un otrais jautājums ir, kad mēs varam sagaidīt fiksētu Ērenpreis. Fiksēt diez vai? Ir jau, nē, tā nav taisnība, fiksēt Ērenpreis ir uļu cīņās pirmajā mājā, meža parkā pieejam. Bet diez vai, nu, tā serija veidā un uz ielām. Okay. Tad mēs esam pilsētas velosipēdi, un labi, tā mēs vairāk un mazāk pieturēt. Ērenpreis 3 ritenis, Ērenpreis kalnu velosipēdi. Bet vispār paturpinot, teiksim, jā, par Ērenpreis, nu, ka to attīstību, nu, jums tagad ir tie zināmie modeļi, bet vai ir kaut kas jau kaut kāda, varbūt jau šosezonā būtu ir kaut kāds jau jaunums, kaut kas, vai pagaidām jūs neskatāties tajā virzienā? Nu, tā kā uz rudeni mēs varbūt kaut ko ieraudzīsim vēl. Varbūt kaut ko pastāst, kaut ko no bišķiņu. Es nemēdz, bet tā mēs tam runāt. Gaidīsim pat vīdu braucienu, kur noteikti tu pieņemsi aktīvu dalību. Jā, tas ir par pirmā jautājuma. Pirmā daļa. Pirmā daļa. No Ērenpreis lielākā centrālais pasākums ir šis Rīgas vīdu brauciens. Un skan pilnīgi likumsakarīgi. Un šis jau būs piektais vīdu brauciens, un tas ir atgādināšu visiem, tas ir tā kā velosipēdu parāde un sanlaicīgos veclaiku retro visādi var savu respektīvi stilīgos tērpos. Un mēs jau tagad esam izauguši līdz tādam līmenim, jo pagājušajā gadā mēs braucām un sprūdām uz parkos iekšā, jo parasti tā mierīgi promenāt. Tik daudz, ka jau sākās sastrēgumi. Un tagad mēs brauksim, šturmēsim lielās ielas, brauksim pa lielajām, Valdemāra iela, Brīvs iela, 13. Nu, ar krastmalu un tā. Vai es... Brauksim, redzēsim, to maršrutu precīzi nedrīkst. Piemēram, varu no tevis priekš Tvīda brauciena noīrēt kādu vecu Ērenpreisu? Vai jūs piedāvājat, paņemsim, tādu opciju, kā ar visu savu vēsturisko, tehnisko bāzi un ar modeļiem? Piemēram, jā, nu? Šobrīd vēl nē, bet... Bet labi ideja, ne? Jā, labi ideja, mēs par to padomāsim noteikti. Nav par ko lūdzu. Tvīda braucienā varēs atbraukt, ja tev ar tavu vai citu riteni varēs darmītas palīdzēs uzpumpēt un pieķinīt vēl tādas vieglas lietas. Pirms sagatavošanu mēs trijos tur sākam vākties pie Rāņa esplanādē. Un tad mēs arī... Jūs tur savu mobilā darbnīciņu arī tātad. Jā. Kurā dienā sanāk tas Tvīda brauciens? Sestdiena, 3. maijs. Un par velo nedēļu var pateikt visiem radioklausītājiem, atveriet velonedēļa.lv un atverieties. Un jūs redzēsiet pilnīgi visus pasākumus, kas kopskaitā ir 25 vai 26. Katru dienu sākot no sestdienas, kas tas par datumu sanāk? 26. aprīlis. 26. aprīlis līdz... Pat līdz 4. maijam, kad mūsu ārmetēņu noslēdzošais jau tradicionālais parādes brauciens. Nu, tā lielākais pasākums 3. maijs būs tas. Nu, tad... Bet 26. aprīlī kluba Piens teritorijā būs tāds arī grandiozs pasākums. Atklāšana velo nedēļai tur būs tirdziņš, un būs minidroms, treniņu braucieni, arī īpaši tiek aicināts meitenes, kurām ir drosme, bet vēl tā kā kaut kas tā kā vēl tā kā mitīns. Meitenes nav tādas aktīvas, tāpēc. Tieši būs meitenes, kas arī, arī kā aicinās un palīdzēs. Un, būs arī tāds muzikāls priekšnesums? Jā, tur būs grupa. Un, Grupa? Tur būs grupa! Nē, nē, man liekas, ka mums ir darīšana ar grupu. Būs viens solists, man liekas, Andris Grīvs. Andis Grīvs, jā. Varināsim vēl maķinīt pēc dziesmas, jā? Jā, arī, sarnājuši. Nestāvi malā, kāpjam uz riteņiem. Pieci joprojām brauc, un otrdienās mēs pēc sešiem esam uz riteņiem. Jānis Dainis, Kaspars Kristīna, daudz esam un esam metušies visi. Esam pieci. Esam pieci, jā, to mam Ērenpreisam šodien mēs esam metušies virsū un uzzinām visādas lietas. Nu, un arī aktuālā lieta ir tā velo nedēļa, vai ne, kas tojas un ir bīstam pietuvojusies. Un, nu jā, man personīgi bijis tā, ka es vienmēr gribējies, un es vienmēr domāju, nu tūlīt jau būs, un es tūlīt iešu un darīšu, un tad beigās vienu pasākumu es nokavēju, otru nepaspēju, trešo nezināju, uzzināju pēc tam.
Nu, varbūt vēlreiz, nu, Tom, tad tu vari pastāstīt kaut kādus tādus, nu, lielākos. Pirmās nedēļas, jā. Pirmās, jo mēs jau nākamo dienu atkal pastāstīsim. Jā, jā, nu, tos pirmos nu, vismaz, jā, kas tur sākās divi, jau. Nu, sestdienas vēdien, kā jūs teicu. Tas ir jau šī sestdienas vēdien, jau. Un pār un ap to piens teritoriju, tur arī būs tas tirdziņš, un otrajā dienā, 27. būs tāda piedzīvojumu štēla, kas kritērijuma brauciens. Tas ir pilnīgi kaut kas jauns. Latvijā vēl nebija. Jā, un tur ir... Tas ir svētdienā. Jā, jā, Jānis jau pieminēja, ir, tas nozīmē, ka brauc Džeika ar fiksīšiem, un tas ir uz riņķi, pa pilsētu, mm-hmm. Un pēdējais krīt ārā visu laiku. Līdz tam, tas, kurš atbrauc pēdējais, tas izkrīt un beigās izkristalizējās vietu. Tieši tā. Tas ir kaut kas jauns un tas tāds interesants. Tas varētu būt labs, jā. Nu, svētdienā varētu tev atrasties laiks. Jā. Un pirmdien, ko varētu vienīgais lietīgi? Man nav fiksīšu. Nu, man ir... Nē, tev nav tur jāpiedalās. Es varu paskatīt. Un kas var piedalīties tur? Nu, tie tādi, man liekas, tur pieredzēšu braucēji. Vēlāk, kur arī noteikti būs pirmajās vietās. Bet kas ir tie pasākumi, kas varbūt vairāk piemērot ar ģimenēm? Vai kolektīviem, vai, piemēram, PCLV komanda nolim piedalīties Rīgas velo nedēļā, un kur tad ir tas, kur tad tās komandas, varbūt varētu pieteikties? Komandu velo orientēšanās pasākumu. Okay. Tas ir pilsētā baigi interesanti. Kad tas ir un kur tas notiek? Nu, es tūlīt paskatīšos programmā, divas šīs, ir 27. ir velo piedzīvojuma sacensības. Tas ir viens pasākums. Svētdien, jā. Tad ir... Tas ir vairāk tā kā komandām, ja? Draugu pulkam un kolektīvam. Bet ja man nav tāds vecs ritenis, ko tad es var tur braukt arī kādu ritenis. tikai piemēram, ģimenēm ir 27. aprīlī arī svētdienā. Ir ģimenes velosped meistardarnīca. To arī var apskatīt. Meža parkā. Viņi katru dienu būs līdz 2. mājam. Tā arī tāda. Kur tur var aiziet un iemācīties tādas elementāras lietas. Labi, tie ir tuvākie pasākumi, jā. Tātad šīs nedēļas nogalēja. Cīkāk tad bija velo nedēļa.lv? Jā, nāciet sestdien. Mm-hmm. Tā kā mums vēl ir kaut kāds pāris minūtes vēl. Jā, man ir atgriežoties nedaudz atpakaļ atlicot aiz velo nedēļas, tikko pieminēju par ģimenes velo darbnīcu. Jā. Nu lūk, čaļi, nolēmi, forša lieta, jābūvē ričuki. Sāk viņas būvēt, ir laiks, ir prasmes, roda sarots. Lietas aiziet, tu vēlies savu velosipēdu parādīt, kā tu nonāci līdz tam, ka tavu RN-presu tagad brauc Amerikā, brauc Singapūrā, varbūt kāda slavenība brauc ar tavu velosipēdu? Jā, ir Pīters Broderiks, Regīna Spektora. Nopietni, jā? Jā, un arī mūsu Renārs Kaupers. Un arī viņa cingdienas. Ko šomējie saka? Nu, Pīters Broderiks, piemēram. Pīters Broderiks ir nenormāli starā, viņš saka, Portlanda vispār ir nu, tā pilsēta, no kurienes viņš nāk, ir tāda velo kultūras viena no Amerikā, tāda galvenākā, viņš ļoti, viņš saka, ka viņam mēs vēl labu komplimentu. Tā kā, nu, tas ir tikko, ka viņam bija koncerts, viņš pēc koncerta vienu pasūtīja, mēs viņam aizsūtījām, jā, es tur. Nu jā, un kā tas noteikti, tā kā ir atrādīšanās līdzīgi, kā ar jebko citu brauc uz izstādēm, kāds ir tas īstumā tas process pēc? Jā, par eksportu, protams, ir vissvarīgākās šīs velo profesionāļu izstādes, kurās ir jābūt, vai nu tu esi tirgu, vai tu neesi, tev tur jāparādās. Nu, tas svarīgākais centrālais ir vienmēr augusta pēdējā nedēļas nogalē Eurobike Dienvidvācijā Friedrichshafenē, tur tāds 10 lielas halles, un tur ir dažādi pār un ap velospēdiem. Nu, mūsu niša ir savukārt lifestyle velospēdi, šie dzīves stila velospēdi, un tad mēs, protams, aerobaikā, un tad mēs vēl arī skatāmies kaut kādas izstādes, kur tieši ir dzīves stila tieši pieprasījums. Kā mēs izskatāmies uz citu fona Latviju, RN-presses? Nu, piemēram, pagājuši aizvadītie aerobaikā, viss prasīja, vai mēs neesam no Šveicis, mēs kaut kā tādu priekšsatu radījām. Kvalitāte, no, jā, kvalitāte. Mums bija tauriņi, tādi koki tauriņi, jā, latvieši, tādi izstādi ļoti tas cēli. Tas ir kompliments, ne? Nu, es domāju, ka jā. Nu, tad, jā, nu, negaidīt, kad ir tā Rīga-Latvija, bet kaut kā tīpaši Skandinavijas tirgu mēs jau esam iemantojuši tādas kvalitātes līmeni ar visām mēbelītēm un tādām. Tie, kas meklē tos lietas, viņi zina, ka no šitā galva arī labas lietas nāk. Un arī nāk. Ļoti labi.
Tā tik turpinām. Tieši tā. Tā tik turpinām un, jā, nu jāsaka, Tomam Ērenpriesam, tu kopīgais paldies. Vienozīmīgi paldies un es tev no visas sirds man prieks dzirdēt, ka notiek šādas lietas un kad jauni cilvēki ir uzņēmīgi un dara tos 300 darbiniekus, nu tā kā ātri un tos 100 tūkstošus gadā vēl ātrāk. Tās ir novēlējums. Tas bija Toms Ērenpriess, Jānis Ķīnes, Dainis Krēlis bija šeit uz riteņiem. Paldies un tad tiekamies jau atkal pēc nedēļas. Dzin, dzin. Dzin, dzin. Pieci brauc.